īpašais viesis. Īpašais viesis ir pārsvarā klubu DJs, vai ne? Bet, nu, viņš arī spēlē festivālos, tātad ir spēlējis visos Latvijas tādos zīmīgākajos klubos noteikti. Un jā, mūsu ceļi arī ir krustojušies vairāk kārt gan mashup ziņā, jo viņš arī veido mashupus, editus savējos un vispār ir amazing. Bet es kaut kādā brīdī laikam esmu vairāk devies tomēr uz to pilnīgi freestyle DJ open formatu, jā. Un tad lūk, viņš ir palicis tā kā vairāk urbānajā pusē un tur arī palicis, bet par to sīkāk tad viņš pats un jā, PM to the AM. Opa, čau. Jā. Hei, čau visiem. Hei, kā jums klājas šovakar? Visiem trīs. Jā, pagaidām tādā sastāvā esam tā kā... Nekas gan jau kāds paskatīsies, būs vēlāk. Jā, jā, kaut kāds crazy, jā, kā viņi tā tagad kavējās šodien cilvēki, bet nu, varbūt vēlāk atskries kāds, bet esam tā kā pie tipiskā, varbūt galda, kādā dzīvokļa virtuvē nonākuši, ja visi sēžam un runājam, tātad trietā, četratā laikam. Trietā, jā, tieši tā. Aliņš visiem ir. Jā. Rokās. Jā. Man teija priekā, priekā. Priekā, jā. Sākam ar to, ka saskandinam noteikti. Un, jā, jā. Visi izlīst. Nekad neturam tātad neko, nekāds šķidrums virs tehnikas, jā, vēlams. Tieši tā, jā, jā, jā. Jā. Var sanākt trobele. Jā, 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 jā. Tātad jā, un vēlāk noteikti iziesim arī cauri visai playlistai, ko tu esi jau te nošērojis. Paldies milzīgs, jo tas ir, nu, riktīgs zelts, vai ne? To atklāju uzreiz visu savējos, varbūt, trikus, bet neviens jau to baigi nekopēs, bet es domāju, iedvesmosies tikai un vēl labāk sapratīs, ko, kā spēlēt, kāpēc spēlēt un kad spēlēt, jo tas ir tas jautājums arī, ko man ir uzdevuši vairāki DJ studenti, vai ne, ka viņi, nu kas būs nākamā dziesma, kāpēc tieši tā dziesma un tā, nu kā veidojās dziesmas. Un... Rodas tādi jautājumi, jā? Jā, rodas tādi jautājumi. Es domāju, tu arī pats taču esi pasniedzis DJ'iem, vai ne, mācījis, un te varbūt ir bijuši citi jautājumi, bet jā, ne par tas to. Tas droši vien grūts jautājums, ka tev nodarbības laikā prasa, kuru man dziesmu tālāk tā kā miksēt. Tas droši vien, jā, grūti uzreiz uz to atbildēt, bet pārsvarā, ja man uzdot kaut ko tādu, es saku, kad vajag vienkārši, kad tu veido savu playlisti, tad tu pats jau saproti, kurš ērtāk gabals pēc, piemēram, tur visa kā, pēc ātruma vai pēc tur žanra vai vēl kaut kas tāds. Tu jau zināsi, kā tu dziesmu likt nosacīti. Mm-hmm. Un tas veidojas tikai tad, kad tev veidojas savs playlists, un kuru mūziku tu klausies visbiežāk, un jo grūti būt DJ'iem, ja tu klausies visu laiku kādu Spotify, kaut kādu citu mūziku, kas, bet ne to, kas tev ir pašā jā, playlistā. Tāpēc obligāti pievērst uzmanību savam playlistam, kas tur notiek vispār, jo bieži vien, kad es tikko sāku, man bija ļoti daudz visu kādu muzonu, un tas traucēja, ļoti traucēja, nevajadzīgas daudz, nevajadzīga muzona bija, tas arī ļoti traucēja. Mēģināt to varbūt nevajadzīgo mūziku vai mūziku, ko es klausoties tur mašīnā vai kaut kas tāds no serato, piemēram, no programmas, no kā es spēlēju, vienkārši kaut kur likt maliņā citām apītē, lai tas netraucēja DJ setam kaut kādā klubā vai kaut kas tāds. Citā folderī vienkārši krāt un... Jā, jā, un klausieties tur mašīnā, nu tā, vai tur draugam aizsūtīt vai vēl kaut kas. Bet to, kas rāto ir, tad tas ir tas, ko jums, kas ļoti
svarīgi orientēties tajā visā ātri. Jo bieži vien arī uznāk tāds, es gribu kaut kādu dziesmu nākamo nospēlēt, tu atceries, kā viņa skan, kā viss, bet nevarēja atcerēties nosaukumu. Un tik daudz dziesmas, un tik daudz tempi, un variācijas, kā to atrast, ka tu vienkārši dziesma uz beigām jau iet, un tu pēdējā mirklī iemet kaut kādu nepareizu dziesmu un sāc tālāk spēlēt. Tas, nu, izsaka sākot, jo mazāk dziesmas būs jums playlistā, jo krūtāk jūs nospēlēsiet, man tāds viedoklis ir. Jā, jā. Un jo labāk jūs zināsiet savu playlisti, jo labāk būs sets pats. Jā, nākamais tāds ļoti vēl viens jautājums, tāds hardcore jautājums. Jā. Nu, nē, nu, labs jautājums, vai ne? Kur ņemt mūziku, vai ne? Labā kvalitātē, vai ne? À, jā, jā, jā. Starp citu, aizmirstiet. Kas vispār klausās? Var auditoriju padarīt? Mums ir Music Chronos, ir klausītājs, arī nu, lojālākie patiesībā klausītāji. Es domāju, nē, nu, kāds viņam ir nu, tur, nu, pieredze kaut kāda vai kaut kas tāds, jo varbūt mēs runājam par pārāk basic lietām. Varbūt. Jā. Kāda ir pieredze? Jā, tātad uzrakstam. Varbūt jūs varat kaut ko tur jā, iemest, vai jums interesanti vispār kaut kāds pa playlistiem vai kaut kas tāds, varbūt. Jā, redz, kur... Bet kā standarts neiet, ja šī milzu biblioteka nevar uzmaukt atsevišķu mapīti. Nu jā, jā. Jā, pieredzes nav, karoči. Nu, Dēm Krēzī, jā, viņš ir... Jā, viņš... ļoti labi īstenībā forši jaunam vispār. Es joprojām ticu, ka DJ darbs ir būs tas, ko es nekad nepamatīšu laikam. No es. Kad tu sāki reāli, kurā gadā? Es zinu to, ka kā Kres jau spēlē ar Serato, kad es tikko sāku. Oh, wow. Un viņš jau bija tā kā DJs, tāpēc viņš bija pagājušo reizi, es tā pēc viņa tieši tādā pati secībā, kā ar DJ-jošanu, es ticamā. Nice. Jo, kad mēs tikāmies pirmo reizi, viņš jau tur kaut ko, jau, tur ar platēm kaut kādu beatjugglingu, es tāds, wow. Okay. Es tāds, wow. Tā kā... Oho, un es biju ļoti tāds vēl gurķis, zaļš, kas saka. Jā, a tad tu pie viņa sāki tur kaut ko arī uzspēlēt? Mēs satikamies vai... vienreiz vienā balīte. Es tikko sāku spēlēt, kur mēs kaut kur braucām. Tas bija laikam Saulkrasti. Kaut kāda tur viesnīca bija mistiskā, kur taisiet kaut kādus pasākumus čalas. Un mēs netīšām satikamies ar Kresu tur, jā. Wow. Fun story, mēs braucām vienā vagonā ar viņu, gandrīz vai pretī viens otram. Un mēs nerunājām, jo mēs nezinājām viens otru. Un tad mēs izgājām pieturā, gājām līdz klubam, es nezinu, vai kopā vai nē, vai, bet mēs iepazinamies, karoči, sakot, tuvāk tur wow. klubā. Viņš droši vien domāja stalkers, vai kas? Nezinu. Varbūt, jā. Jā. Nevar zināt. Nē, baigi labi, tā jūs tā iepazināties tur beigās, un jā, tad sākās tavs džernijs. Mēs no tēmas, laikam, bišķiņ nogājām, vai kā? No tēmas? Kāds bija jautājums? Nē, nu tāds arī principā ir jautājums, vai ne? Tad jautājums bija, ko spēlēt, kā spēlēt un pastāstīt jā. Vairāk varbūt par playlisti, kā tad tu izvēlies dziesmas un kāda ir secība tur, vai tur BPM ir svarīgs? Kas svarīgs? Vai tur ir BPM, tev vienmēr ir svarīgs? Jā. Īstenībā pārsvarā es arī spēlēju pēc BPM, jā. Tagad viss redz manas ir auto, jā? Jā, tagad viss redz, jā. Jā, piemēram, man ir... tā, šeit, es šeit neredzu, tā es varu to BPM. Es nevaru uzlikt, es nezinu, kāpēc. Labi, jebkurā gadījumā es, piemēram, brausā ņemu, nu, nosacīti 90, ja es spēlēju šobrīd uz 90, es mēģinu plus mīnus 5, nu, piemēram, ja es 90 spēlēju, es plus mīnus 5 mēģinu atrast
tā kā gabalos, vai no 95 vai no 85. Un kā to pateikt, tādā diapazonā, var to pateikt tā. Jā, nu plus mīnus, jā, tātad diapazons, jā. Bet, wow, ok, es šo browse funkciju neesmu nekad izmantojis, godīgi sakot. Nopietni? Jā, es pirmo reizi redzu. Tev būs jaunums. Un, piemēram, jā, un es spēlēju, un, piemēram, uzlieku 90, man šeit visi tur rekur ar sarkaniem, es atzīmēju, kas man, nu, tā kā patīk laikam, un kas ir, kas saka, aizies, točna, piemēram, nu, viņi ir forši, tur ir kaut kāds grūvs vai kaut kas tāds, un man ir atzīmēt ar sarkaniem, es, ja man ļoti ātri vajag, es uzreiz skatos uz tiem sarkaniem, piemēram, ja nē, tad es vēl tur pavalku garumā kaut ko pameklēju vai kaut kas tāds. Un, jā, tev uzreiz ir pirmais, pirmā līnija, tad sanāk, kolona ir tas BPM, pēc tam ir key un pēc tam tikai dziesmas nosaukums. Un, šeit, jā, šeit es šādā veidā nezinu, pēc, es rekur man ir BPMs, key, kas tarp citu arī forši miksēšanai. Jā, pēc, tas ir nākamais, ko tu skaties laikam arī. Jā. Protams, ja es skatu, es bieži vien nemiksēju, pēc ski, bet bet kad redzu, ka sakrīt, tad es obligāti izvēlos kaut kādu dziesmu, kuru sakrīt, lai tas nu, tu saproti, miks ļoti forši sanāk un tu vari paspēlēties tur ar to visu pasākumu, ja vēl akapela beigās, tad tas ļoti piestāv viens otram un iedarās, kas saka. Jā, nu tad sanāk, ka kapela vēl ir beigās, reku tur tas edits, es uzreiz pievērs uzmanību kaut kā tur rādījās. Bet, jā, man ļoti daudz visādi edita īstenībā. Vai nu es pats taisu, vai nu jau nokačāju gatavu, ja es redzu kaut kur, piemēram, akapela in, akapela out vai kaut kas tāds, nu, ļoti daudz versijas dažādas. Tur, kad sāk digot, mūziku, tad tu kopumā kā to pateikt? Tu līdz vārdi nāk, bet tikmēr jā. Es, jā, protams, dēm ļoti crazy. Daudz runā. Galvenais tad, Patreons, visu cieņu un Music Chronos raksta pastāsti par key vairāk, es vairāk vai mazāk zinu. Kas tas ir? Jā, harmonija, tā ir harmonijas, katrai dziesmai ir harmonijas, piemēram, rekur 1A vai tur, vēl kaut kādā veidā viņa savādāk var variācijas, tur dažādas, piemēram, var tā, kur viņas ir vispār. Jā, tur bija kaut kādas. Šeit, rekur, color var, what Camelot, tad classical key, tas no mūzikas Tas ir atkarīgs, ka, cik tu esi muzikants un kāda tev ir izglītība, bet es, piemēram, izvēlos pārsvarā tāda veida, kas ir ar krāsām, es vairāk laikam orientējos ar krāsām, vai tur ar cipariem 1A, es zinu, ka viņš iet ļoti labi ar 1A un... Jā, uzreiz var redzēt krāsas tādu, tā kā... Īsāk sakot, ja jums ir 1A akapela un 1A instrumentāls kaut kāds, tad jūs varat pielikt vai no tajā pašā serato tādā veidā, piemēram, ielikat šeit akapelu, šeit instrumentālo, un viņi ļoti piestāvēs viens otram. Un tādā veidā sanāk live mashup, kas, ko es ļoti bieži izmantoju savos setos. Piemēram, vēl ir es akapelu paņēmu kaut kādu nu, pieņemsim I love rock and roll, jā? Un rekord, tas ir uztaisījis Divile, DJs tāds Un tur tikai piedziedājums. I love rock and roll. Un es varu, piemēram, šeit beigās, kur man ir tā kā outro. Instrumentālais outro.
es viņu šeit varu likt, un viņa skanēs ar šito gabalu, ar, es galvenais ar pirkstu rādu, un... Nevar redzēt pirkstu tavē. Bet pagā, jūs bultiņu redzat, jā? Bultiņu redzu, jā. Ā, super, krūta. Bet čatā uzrakstam, vai bultiņu redzat ekrānā? Nu jā, nu respektīvi, tur rekur Music Chronos arī raksta oranžais ar oranžo un tā tālāk. Right. Demonstrēt jā, arī jā, jā, drīkst. Jā, vispārreiz ir bam, bam. Nu jā, tu vari mēģināt arī bišķi atskaņot kaut ko, ja tu vari, jā, jā, jā. Viņš saka, ka redz, ok. Čau, čau, Marči Motos, kā tev iet? Kās jauns šodienā? Jā, jā, nu tad varbūt tu vari nodemonstrēt nelielu. Da, ja es ar vari. Klaviatūru neīpaši māku, es vairāk sliktāk izdarīšu. Jā, ok, tad nevajag, tad nevajag. Jā, es bet... labāk, jā, ja vajag, es varu kaut kur nodemonstrēt, kad būs jau ar pašo plāšu atskaņotājiem, vai nu jebkuram, vai kontroleru, vai kaut kas tāds, un es vienkārši jūs savādākā gatavībā varuši jums nodemonstrēt jebko, ko jūs gribat. Parādīt kaut kādas fīčas un tā tālāk. Tas o, jā. O, bez jā. Problēmām sauciet tikai un viss būs. Jā. Jā, par jā, kur mēs palikām? Pie key, tā kā, kad tu pie var key, samiksēt. Jā, nu, pie key skaidrs. Jā, izsāk sakot, izvēloties pie, pēc pēc krāsas, pēc nosaukumā, jā, viņi vienādi un tad tas derēs. Dažreiz neder, bet pārsvarā der ļoti labi. Un, jā. Harmoniski viņi kopā ļoti noder viens otram. Jā. O jā. Nu jā, tad viens ār, viens ā, jā, tas nošatslēga. Vai arī, nu, tur bišķiņi var iedziļināties tajā schēmā, un tad tur divi ā var mēģināt likt klāt, vai arī 12 ā un B arī tieši kaut kādu. Jā, jā, jā. Viens jā. B laikam, un tad tur var vispār, nu tā. Bet, jā, tur īstenībā ir tāds harmonijas, tāds aplis, jā. Varbūt tu pēc tam vari viņu parādīt kaut kādu savus streamos. Un jā, tajā orientējies, tad tur vēl plašāk var to spēju, nu, spējas zināšanas un tā tā. Jā, jā. Visu. Nu jā, un tad kaut kādos brīžos noteikti galvenais ir enerģiju vai ne uzturēt, lai iepriekšējais gabals ir, nu, arī tur bangers, jā. Jā, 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 nē, nu, tur, zini kā, ar enerģiju var spēlēties. Jā. Ar enerģiju var spēlēties un skatīties uz cilvēkiem. Jo bieži, jo es pieradu, piemēram, Latvijā spēlēt, kad vajag to tempu visu laiku. Nu, kad es sāku spēlēt, es atceros, man pat ļoti bieži teica, kad... Eju, bet ir divi naktī, kāpēc tu tādu dziesmu uzliki, tā kā viņa, nu, pārāk mierīga tur. Es to ieklausījos tajā komentārā un sāku tā kā dolbīt visu nakti, zini? No diviem tā dolbīju kā līdz rītam. Un pēc tam es sāku braukt uz Igauniju spēlēt ļoti bieži. Un tur pavisam savādāku. Un viņi, piemēram, var divos, trijos naktī... ieslēgt tur Drake'u, kas ir nu, lēnu kaut kādu dziesmu, visāk sākot, un cilvēki vienkārši sprākst tā kā no kaut kāda best house dropa, piemēram. Nu, tipā, wow. Un es tāds, kāpēc es tā nedaru? Nu, un tad es pārdomāju vēlreiz savu to spēlēšanu. Visāk sākot, arī vajag sekot citiem dižiem, skatīties, kā viņi tur spēlē. Nu jā, nu redz, tev parādās šī tā iespēja aizbraukt arī uz Igauniju uzspēlēt un gūt pavisam jaunu skatpunktu uz, tas ir forši, uz klubu dzīvi, jo nu, tas ir, wow, tas ir tas, ko tu tagad izstāstīji arī, tas pavērsiens, ka tu uzliec Drake'ā, tādu tagad dziedamo varbūt treku, jā, un ka tur ir tāds sprādziens, tā kā Fishers, jā, aiziet šeit vai kaut kas tāds, nu. Jā, es biju pārsteigts, jā, godīgs tajā mirklī. Tu nezini, vai Latvijā tas iet, jo tu neesi pat mēģinājis. Tāpēc vajag eksperimentēt, mēģināt. Ja neiziet, nu, vienalga, citreiz pamēģināt vai nemēģināt. Nu, karoči sākot, nevajag baidīties no tā visa. Un, mm-hmm.
Ja sanāks labi, tad tev kāds to dzirdēs un paslavēs. Ja skanēs slikti, tad arī kaut ko kāds to pateiks. Jā, es redzu čatu. Čau. Jā, jā. No tā, jā. Tā kā... Ar kādiem softiem pieejam strādājas? Tu domā tieši DJ softiem? Jā. Es uzreiz ar Serato sāku strādāt. Paskadrošu, kāpēc. Tāpēc, kad man es fanoju par hip-hopu un hip-hops tajā mirklī, es, kā, nu, tur piemēram tāds kā DJ Premier tur bija un es noskatījos, ar ko viņi spēlē un domāju, ka priekš hip-hop DJ'iem tas ir tas, kas man vajadzīgs. Un es pat nemēģināju kaut kādu citu, uzreiz Serato un līdz galam ar Serato. Un ne, mirkli nenožēloju, tāpēc, ka joprojām tagad viņš apdeitojas visu laiku un viņi seko kaut kādiem tur tehnoloģijām un mēģina viņu tā kā attīstīt. Nu, ja mēs salīdzinām, piemēram, ar traktoru kaut kādu, viņi tā kā dead vispār, man liekas, nu, ļoti kaut kas nenotiek tur līdz galam viņiem, tāpēc. Nu jā, viņiem zūd tirgus, jā, pēdējā laikā vispār, nu, user diezgan liels kritums esot. Un Rekordbox, protams, vēl ir, bet, nu, Rekordbox ir tomēr tāds diezgan bagī salīdzinot ar, nu, diezgan daudz viņam visādi, nu, gadījumi, negadījumi notiekot. Jā, o, ar Serato strādot man nekad nebija vispār, es nezinu, varbūt es esmu viens no veiksminiekiem vai kaut kas tāds, bet kopumā man ar man ar datoriem, man nekad mūžā nekāds cietais disks nenomira vai kaut kas tāds vēl pagaidām. Jā, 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 stik un, vienmēr kādreiz notiek pirmo reizi, jā, kaut kas. Es droši vien būtu bēdīgs. Jā, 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 jā. Nu, tev nav nofrīzojis kādreiz, nu, spēlējot vienkārši klubā. Vienīgā reize man bija, kad kaut kas tāds notika, bija man ar USB kaut kāds, ar pašu mikseri bija problēmas kaut kādas. Nu jā, un, tad jā. Un tad kaut kas notika, jā, bet tā, es saku, es esmu viens no tiem cilvēkiem, kuriem tādā ziņā, softu ziņā draudzīgi viss. Mm-hmm. Notika nekād mūžē, nekas nenotika, nu, tehnikas ziņā. Jā. Es varbūt tur kaut ko samuhļīju. Jā. Jā, rekur Music Chronos, viņš uz traktoru uzrakstīja ar saķērušu galvu cilvēkiem, emoji, kāpēc? Jā, jā, visticamāk, tas ir... Bet viņam tāpēc, ir traktors. Traktors novecojas, visticamāk. Nē, nu viņi kaut kādu apdeitu nesen izlaida, bet es arī daudz zinu, kuri no traktoru pārgāja uz Serato, tikai tāpēc, ka Serato biežāk atjaunojās, kaut ko viņi tur dara un gribas būt trendā, zini kā, tur, nu, tur visādi tur elementi jauni parādās. Tas liek to softu cienīt un tā tālāk. Jā, jā, nu, bet Serato tur ir baigā, man liekas, cilvēku developeri, nu, vesela, nezinu, komanda, kas tur darbojās visu laiku. Un, jā, jā, es skatos, tev ir DVS arī, vai ne, iekšā Serato, un tev, tu vari mainīt kijus arī, kā tu spēlē, vai ne, tā tad... Jā, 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 tas arī kaut kāds, tas ir plugins. Tas ir plugins, jā, papildus. Tas ir plugins, expansion. Packs, pitch and time tas ir. Ah, jā, jā. Jā, un tev viņu vai nu var nopirkt, vai nu, es nezinu, man liekas, vai nu video ir, vai pitch and, man pitch and times ir, es, ja nu kādam vajag, varu uzdevināt. Wow, ok, nopirkt. Wow, dāsni, dāsni, konkursi jātaisi. Jā, jo man arī video ir, es varu kādam oh, wow. uzdevināt nākamreiz varbūt vēl. Biļetes tev varu iedot, varat jā, jā, uzdevumā. Epic, epic vienkārši, jā, kaut kas jāsadomā, jā, varbūt ar šo būs tiešām. Nu, jā, un tad tu vari, tur normāli tas pitch bendings, ne, bet tas strādā, izklausās, ka tu maini to key pitchu.
Viņš tādā var strādāt, spēlēt. Jo vairāk tu... Jo vairāk tu, nu, piemēram, tu eji uz leju un augšu, jā, jo vairāk tu eji uz leju, jo kvalitāte sliktāka, protams, paliek, bet jā. Tāpēc es nemaz nemēģinu iet tālāk tur pat 3 vai 4, jo zemāk tad ļoti jūtams tā kvalitāte zūdums, jā, pagaidām vismaz. Jā, plus mīnus 3 key change, jā, tur no... Jā, augšu no, lejā, jā. No 1 uz A līdz 4 aiziet, jā, tur apmēram un jā, attiecīgi tādā veidā. Jā. Nice. Nu jā, skaidrs, redzi, daudz padomi, kurus nav sanācis tā iečkot lietas arī. Un jā, varbūt parādi to historiju, pastāsti bišiņ par dziesmām. Un redzi, Music Chronos raksta, ka viņam Karl Cox ir iedvesma traktoru softam. Jā, nu... es zinu, kā es negribu neko, es tā kā varbūt, protams, iedvesmas dažādas, un tas, ja tu izmanto traktoru un tev patīk, lūdzu, man vispār nekādas, es vienkārši par sevi sāku, un es ne, nu, un pa pieredzi, kas notiek ar to softu. Ja Karl Cox spēlē ar traktoru un viņam vienmēr viss kārtībā, nu, izmantojot traktoru, galvenais taisot foršu setus un lai pašiem forši. Pārējais jau ir, nezinu, var ar telefoniem spēlēt diviem mobiliem. Nu jā, arī. Un baudīt visu setu savu un tā tālāk. Tāpēc tas ir atkarīgs no jums, kā jūs jūtaties. Jā. Ja man kaut kas nepatiktu uz rato, es visticamāk pārietu uz traktoru. Ja man kaut kas nepatiktu, tas ir tā kā, ja tev liels reiķins, Tele 2 atnāk un tu nezini, no kurienes viņš ir, un tev saka, ka nē, tu zvani, nu tad tu eji prom no tā. Nu. Jā. A tev ir miksers, jā, caur kuru tu slēdz, tā tad atskaņotājs, vinil, jā? Jā. Tev ir Pioneer S, jā? Man ir visi Pioneeri, tas ir atskaņotais PLX 1000. Ok. Un DJM S11 mikseris man ir šobrīd. S11? Tas jā. Foršais ar ekrānu vēl. Jā. Tas ir labais. Mm-hmm. Un ar 8 pādiem viss tā forši. Tu sanāk, tu brauc uz klubiem arī, tu ņem līdzi arī savus atskaņotājus un mikseri vai tā kā tur atšķirās tās lietas? Tu zini, ja piemēram es braucu uz Igauniju, tur vienmēr viņam ir viss. Es dažreiz vienkārši datoru ņemu līdz vienu. Nu. Tikai bet, datoru, wow. Jā. Vienkārši USB pieslēdzu un spēlē ar to tehniku, kas viņam ir. Pārsvarā viņam ir vai nu vinila atskaņotāji vai kaut kādi Nexus playeri un Nexus arī otrais tas mikseris, 4 kanāli. Nu, es vērti jūtos ar viņiem un viss. Vienīgais, kad es braucu pirmo reizi, man vajadzēja nopirkt abonentus rato pa 10 eiro uz mēnesi, lai es varētu spēlēt no tā miksera. Ja tev gadījumā nav 10 eiro kontā, tad... tad nespīd vispār, jā. Ir tāda lieta, jā, ka tur jāiemet bišiņu kasē naudiņu, lai to varētu darīt, jā. Nu es domāju, tu vairāk nopelni par vakaru, tāpēc es baigi negrūzījos par to 10 eiro, bet... Atšķirās, nu, tā tas atalgojums, teiksim, Igaunijā, tur, ne? Un, jā, atšķirās, jā. Nu tā, ka jūtami, jā? Jūtami, nu uz pusi, nu dažreiz uz 3 reizi labāk. Jā. Jā, un... Jā, Rīgā baigi ir, man te arī piedāvāja kaut kur spēlēt, bet 8 stundas, un tas, nu, tur ir sadali uz tām stundām visām. Jā. Tāds, nu, bāc, nu, nu, protams, jaunam cilvēkam tas būs amazing. Tā, tas ir arī dažādi Latvijā ir. Var gan tā būt, gan patīkami, gan nepatīkami. jā.
Bet es domāju, ka tur arī ar lokāliem visticamāk, jo tie, kuri ved mani, viņi, es ar viņam jau ilgi sadarbojos un viskārtībā, ja es brauktu tā uz, dažreiz uz haļavu vai uzprasītos uz kaut kādu, nezinu, gigu, kurus es nezinu cilvēkus, visticamāk, dažādi var notikt, tāpēc, jā. Bet tu teiksim, nu, vienmēr arī sarunā par to atrunā lietu, vai tev uzreiz jau kaut ko piedāvā, un tu pēc tam vienkārši pārsvarā piedāvā, nē, kad jā. Es sāku uz turienu braukt, man piedāvā, un es, jā, protams, to vispār pat nekaulējos. Jā. Nu jā, bet tas viss redz, soli pa solim notiek, jo redz, kur raksta Music Chronos. Pagaidu, kas par rokas spiedienu nospēlēs kaut vai 10 stundas. Jā. Nu, jā, tam... Es kad sāku, es arī jā. Tā spēlēju. Sākumā, jā. Jā, man neviens neko nemaksā. Kaut vai, lai ielietu bākā vismaz tu vai kaut ko stāsts. Ko gribētu uz kādā bākā numera? Pat tas nebija. Vispār, tu nospēlēji, tev bija, man ļoti patika, es nezinu, es bezmaksas noravu tur kaut kādas stundas sākumā un es biju laimīgs, ka man vispār atļāva. Jā. Man bet... jau nebija ne tehnikas, nekas. Tagad šobrīd ienāk wow. tur, nezinu, skolā vai kaut kur džekiņš izliek 700 eiro pa kontrolieri. 14 gadi es tāds, wow, man tādas iespējas nebija tāda, kad man bija 14. Jā, nu mūsu laikā arī tas equipments arī maksāja, nu diezgan bija jāpērk. Mums tomēr. Nebija taču nekas, nekas, mums bija tāds nopietnis tur uzreiz. Pro līmenis vai neko? Jā. Pro līmenis vai neko? Vai arī īrē? Jā, vienkārši uzreiz tur 1000 nolods, pat vairākajā realitātē. Jā. Nu tā kā tagad maksā pro līmenis. Un jā, tagad ir vismaz kontrolieris, jā, un ir dažādi. Varianti, jā, tātad DDJ tur 200, jā, līdz tur aiziet arī, ja pa 700, tad gan jau tas bija, varbūt, tas DDJ 800 kaut kāds modelis, varbūt jā. 4 kanāli pat tur jau. Bet jā, tagad var sākt DJot, es redzēju arī mazu tādu kontrolieri, kīb klaviatūras izvērā. Jā, tas man liekas numarkam bija, go, kaut kāds go saucas kaut kas tāds. Jā, pa 70, jā. Jā. Nu, es domāju, ja man būtu tādam pieeja, es noteikti arī sāktu ar tādu gan jau, nu, paņemt. Nē, nu, to. Mājas sākt, jā, kāpēc gan ne. Jā, nu, mājas variantā tāds. Jā. Un jā, nice, jā, tā, kad, nu, jā, tālāk varbūt paskatamies. tomēr paskatamies. Jā, nu paskatamies. Rekur, tas tur? Ir mans pēdējais sets, bet tas bija nakts klubā, kur cilvēki var dejot, jo tagad viņi nevar dejot, tas bija pagājušo nedēļu. Rīkā tas bija? Kafēnīca bārā, tāds maņāna saucamais. Aha. Un jā, sāku es no kaut kāda regija, visticamāk. Uzliec manu mazu tā kā snipetu, varbūt 5 sekundi varbūt var nospēlēt. Jā. Caur defaulto mikrofonu varbūt skanēs, es nezinu. Vai... Defaulto mikrofonu? Man vajag paskatāmies. Rekur tā. Var dzirdēt? Nedaudz. Pagriez skaļāk laptopu? Varbūt senāk. Man, ja es laptopu skaļā griežu, tad man ausī ir. Ok. Nu, drusku var, lai saprastu domu, jā? Jā. Raksta Music Chronos, jā. Īsāk sākot. Cīmis. Kāpēc vispār kopumā? Čau. Labs. Nu, stāst tā tad. Jā, vispār, kaut kur pazādē, jā. Vispār kopumā... ne tur. Sarjan, jā. Jā, tātad regējas sākumā. Jā, kopumā tas, kad tu izvēlies vietu, kur spēlēt, nu, tev ir skaidrs, ka, piemēram, tur cilvēki sēž, viņi ēd, viņiem
pārāk strauji kustēt galvu nedrīkst, jo var aizrīties. Tu tā kā piedomā pie tā, lai viņam ir labi, un tev ir labi, lai tu foršu mūziku vari paspēlēt. Un, jā, nu, 82 BPM, lai var šūpot. Jā. Lai var šūpoties līdzi. Jā, un izsaka sakot, jā, mēs tālākajam. Jā, sāko reggae, pēc tam iet hiphopiņš, arī tāds instrumentālais, tur mierīgais. Instrumentāli tieši, aha. Jā, tieši daži... Kā viņš izmirā... skan, bišķiņ, varbūt var uzlikt. Es arī nevaru dzirdēt. Noisi. Nākamreiz mums būs jātaisa ar tevi kaut kāds tur, kur var nospēlēt un nodemonstrēt kaut ko klātienē, varbūt abi divi. Jā, tāds studio versijā kaut kas, kurš tiešām atskaņotāji vēl un tomēr, jā, tad jā. Var pārslēgt. Regi, man izskat pēc šansona, nu, jā, sarunāts. Šansona. Nē, īstenībā, nē, no, tas ir... Var teikt, jā, viņam varbūt reigais ir šansons kaut kāds tajā Jamaikā. Jā. Varbūt. Jā, tā kā country Amerikā. Tā kā, right. Jā, točno. Tā kā, jā. Populāra mūzika, nē, tas nav. For real, jā, tas ir tās. Tas ir kā pie mums šitie te šlāgers, right? Mm. Jā, šlāgers būtībā, jā. Apveceļš. Visas tās grupas, vai ne? Un jā. Ok, jā. Larumba. Tad es eju ar hiphopiņu. Hiphops? Dažādu. BPM nav, nerādās BPM. BPM rekords. Tālu. Nu redz, jā. Tā arī ir, jā, tā tad tur ir es pulkstens. Es pa BPM eju nesteidzīgi uz augšu. Bļiņ, veselu stundu, vienkārši 80, 90 tikai tagad. Jā, ko tev vajag? 95. Labs. Soli pa soli. Un pēc tām bišķiņ man tur ātrāk aiziet. Funks, piemēram, ir. Jā. Tāds vairāk. Uz tuvāk jau uz pulkstens 9, jā, rekur ceļās uz augšu. Jā, točno var redzēt. Jā, un dziesmas atkārtojās, jo tu sanāk, ka tu viņu ielādē vienā kanālā un pārcel uz otru kanālu. Jā, jo es biju spēlējis ar vienu atskaņotāju tikai. Un, jā, plašu atskaņotāju vai vinilu atskaņotāju vai CDJs kaut kāds vai... Ar kādu es atskaņotāju biju spēlējis? Jā. Ar plašu atskaņotāju, jā. A, kāds tev bija tur... Reloops vai... Nē, pioners. Es savu biju ņēmis, jā, līdz. Jā. Latvijā pārsvarā ļoti grūti ar to, ka pārsvarā vajag, karoči, ņemt savu. Nu jā, tā ir. Tā tas ir. Un labi, ka ir vieta vismaz vienam atskaņotājam, kur tu viņu var smuki nolikt, vai ne? Jā, tas ir ļoti īstenībā. Nē, tas... es palielam ļoti... ne pieredzes, bet īstenībā, kad man pat divi atskaņotāji ir, es ar labo roku kaut kā maz viņu izmantoju, tāpēc turklāt tagad S11 ir tāds tāda štēle, ka tu vari spēlēt pat bez atskaņotājiem, tev ir kur piedzīt un tā tālāk, tāpēc Beach band. Okay. Jā, to Noise. Pusi man palielam nevajag, jo visus, ko es skrečoju un tā tālāk, tas ir ar kreiso roku viss notiek. Jā. Nois. Nu, rekur, tu esi ticis līdz Red Bull, un kas tas ir 110 Childish Gambino? Jā, tas ir vairāk tāds Kate Renato, tāds stils. Oh, hausīgs, nice. Tāds low-fi saucamais hausiņš. A kā tur man jānā, tur normāli cilvēki daudz ir uz vietas vai... Tur daudz, bet visi pie galdiņiem. Nekas, nav baigā kustība, neveidojās, jā, tur viss. Tāpēc, ka nedrīkst jau dejot šobrīd, tu nomierinies, kāda kustība. Nu, galva šūpo vismaz kādam, jā. Jā, pie bārda, ne, nu, dažiem tur garstavoklis labs, viņi tur kaut ko tur piedējo, bet tas viss
ar tādu mēru, kas saka. Nu jā, ar tādu, jā. Jā, tas nav kluba sets šeit, ko es tagad rādīju jums. Mm-hmm. Tas ir vienkārši pāris sets, kur tu nesteidzīgi dzer kaut kādu kopčiņu un... A tev tur ir ki arī? Jā, būtu, interesanti, jā, kā tu tur... Varbūt ki kaut kā, varbūt es arī skatījies, varbūt arī nē, es nezinu. Sākot šeit, šajā momentā. Tā, kāpēc? Viņš laikam pašā galā tur pievienojas. Nē. Ā, viņš vispār nepievienojas. Ki. Ā, laikam... Tā ir pievienots, bet neredz. Nerāda. Nu, labi. Nekās. 10:09 vakarā. Cik vēl laiks līdz slēgšanai ir tur līdz 11? 11, jā, jā. Mhm. Un jā, un tad ir rekur šeit aizgāja uz hausiņu vairāk. O jā, 125 jau ir. Un kāds tas haus ir, kādi tu spēlē tomēr hausu vēl? Tad ļoti... O, a tev taču ir, piemēram, tu taču vari uzlikt muzonu, piemēram, vai ne? Es varu, jā. Es tev varu, piemēram, atsūtīt vienu gabalu, bet... O, tu jā. Varu viņu atskaņot? Jā. Tu vari ielikt šajā čatā, kur mēs te esam. A, es tev WhatsAppā atsūtīju. Ā, WhatsAppā? Jā. Ok. Jā, varu jums likt. Nopmēram kaut ko tādu, tādu gangsterīgu kaut ko. Jā, jā. Jā. Tā šās. Aha. Tā, nu ir kādi jautājumi, varbūt uzdodam arī noteikti kādi jautājumi. Redz, kur ir Dēm Kreizī uzdevis jautājumu, vai PM tu ejam tu tikai ar vinilu vispār, vai gan, un kā tu nonāci pie sava skatuves vārda? Arī tāds jautājums ir. Tātad vinils, bet jā, nu redz, to jau mēs runājām, tātad vinils un CDJ senāk atskaņotāji. Un kā tu nonāci pie savas skatuves? Es vispār kopumā no visu varu spēlēt. Es, kad braucu tur uz Igauniju, es skatos, kā vai nu tur, kas ar mani spēlē partneris, ja viņa mērtek uz sitičiem, es spēlēju sitičiem, ja uz plašātskaņotājiem, vai nē. Nu, tur ir tikai uz viniliem tas arī ir plašs. Es, piemēram, nespēlēju bāros šobrīd ar tiem īstiem viniliem, kur ir ierakstīta dziesma. Es vienkārši ņemu vienu plati vai divas ar signālu serato un visu. Un, man vienkārši patīk tā, ka es varu manipulēt ar plašu palīdzību, ar to tā noteikt, laikam to. Mm-hmm. Un es esmu pieredzis, man patīk labāk skrečot ar to roku un pa plati. Un es jūtos labi, kad ir plati. Tas ir mans kaifs, kas saka. Jā, tas ir tomēr 12 colīga džogvīls. Pankūka. Jā, pankūka. Jā. 12 colīga. Tieši tā, jā. Jā, man tagad jaunākajā kontrolierim, kur es paņēmu, viņam ir, laikam, nezinu, 4 centimetri džogvīls tāds vienkārši. What? Tāds mini. Tā kā... Es pat nezinu, ar ko ar glāzes apakšu var salīdzināt, tā kā, vai glāzes augšpusi, jā, tāda izmēra, jā, tāds. Tas ir kontrolieram? Jā, portable kontrolieris, kur var ielikt tur mugursomā, un tad viņam baterija arī ir iekšā. Jā, jā, nu jā, nu tur savādāk, tur tie džogvīli, tad tu pret viņiem izturies mazliet savādāk nekā ar plati. Īstenībā vienkārši tur nav tādas... kas ir pareizi, kas ir true, ne true, vienkārši vajag pamēģināt un saprast, vai tev to vajag vai nevajag un viss. Un tas arī, es sāku spēlēt ar plati, es arī kaut kādu brīdi spēlēju ar CDJ-iem ļoti bieži, un, bet plati ir tā, kurā man, es forši jūtos un viss. Jā, nu tas tomēr ir, jā. Tāda ļoti labā fīča, bet, nu jā, Kaļķu vārtos mēs tur tikāmies vairākas reizes. Ļoti bieži agrāk tikāmies ar tie. Jā, bija labs, riktīgi. Sataisījām arī mashup Latvijā, man liekas. O, točno, jā, bija tāds moments. Projekts, jā.
vairāk DJ. Kaut kā nolaca ļoti bieži, ļoti daudz, un viss tas beidzās, bet... Bet, nu, arī pats pa sevi mashups ir nomiris pa lielam. Nu, tagad atgriežas pa maziņām, bet bija mirklis, kad viņš ļoti nepopulārs kļuva. Jā, jā, bija viens moments, ka pilnībā izkrita, bet tad parādījās arī viens jaunais talants, vai ne, ar ko es kopā Coyote spēlēju vēl, un izrāda, viņš maksimāli taisa mashups vienkārši visu laiku, tur no 4-5 gabaliem. Jā. Bet, nu, kā taisa, viņš pats savus taisa un pēc tam atskaņo kā vienu gabalu, nevis nu, jūs to dara laivā, būtu savādāk, ja viņš to darītu laivā, nu, iespaidīgāk. Starp citu, jā. Tad nevar zināt, kā izvērtīsies tas viss, ja tu laivā to dari un... Nu, protams, wow. Jā, bet, nu, tur kafenē man jāna, tad jau tu baigos mashups netaisi, vai ne, tu tīri taisi tā. Jā. Soli pa solim, es čiloju atmosfēru. Tajā mirklī, jā. Nevar cilvēkus pārgruzīt tajā mirklī, kad tu ēd. Es, piemēram, negribētu, ja es baudītu makaronus, ja man kāds dubstepu spēlētu pie ausīm un mašupoju vēl tur kaut kādu. Jā, tas būtu sarežģīti laikam. Jā, es mēģinu, jūs redzējāt, es tur no kaut kāds tur 70 vai kaut kas tāds bija pieejam vienkārši gāju uz augšu un tie bija mierīgie gabali, nevis tur kaut kāds tur klubu hiti vai kaut kas tāds. Bet ļoti pakāpaniski, jā, tāda pārēja no visiem, jā, visa vakara garumā, vienkārši, wow. Jā. Nu, tāpēc, ka tu nesteidzīgi. Tādā savā brūvā. Protams, klubu setā tev visu laikā, BPM tur augšā lejā. Ik pa dažām dziesmām kaut kādām, jā, tur sanāk, ik pa 3-5 kaut kas mainās, vai ne? Jā, mēģina, protams, paturēt to stilu kaut kādu mirkli, bet, ja ir open format sets, tad tu ļoti bieži maini to gan tempu, gan stilu, un tur ir savādāk bišķiņ, jā. Jā, nu, tu, es ielādēju tavējo dziesmu starp citu iekšā. Downloaduju. Jā, varu noklāt kādu hausiņu, es tur nospēlēju, piemēram. Tas ir hausi. Man rāda WhatsApp audio nosaukumu. Ok. Jā. Let's get high. Jā, tas ir gangsta. Gangsta? G-house. Let's get high. Jā, čatā uzrakstam kā dziesma. I'm a hustle bitch. Jā, bāc. Tas ir mala vai... Paga, kas jā. Tas? Tas ir mala, jā. Jā. Nice. Bet sanāk, redzi, labi, tev tur bija hausiņš, ja kādu brīdi, vai ne tāds G-house? Kalifornijas muzons čatā raksta. Ļoti labs muzons, un DM Crazy arī saka me like. Jā, īsāk sakot tā, kur mēs palika... A tev tur sanāk, jā, hausiņu, un pēc tam tu atkal... Pēc tam es bankus uz leju atkal. Bet redz, kā no 122 uz 60, jo 122... Jā, 60, ja jūs saliksiet, pieplusosiet 60 plus 60, sanāk tur... Nē, uz divi, ja jūs... Kā, blin, aizmirstu... Sareizināt, jā. Nu, tīpā 120, ja jūs reizināsiet, tīpā uz 2, tad būs 61. Dalīsiet, jā. Ja jūs dalīsiet, tad 61, un tad, principā, jūs varat tādā veidā arī miksēt, un tas arī ir forši, ja jūs mākat labi samiksēt tādus, tā kā, tādā veidā. Jo, principā, viņi arī ies vienā tempā, vienkārši vajag tos mirkļus ķert, kad tas vislabāk skanēs. Jā, tas ir... Nice, tas ir jāatcerās, jā, jo BPM tā tad dalās, nu, divi reizinās, jā. Otrādi, un redz, tu pārēji tad uz pilnīgu jau, kas tas ir mums? Nu, tas ir tāds klubu trepiņš, var tā, hip-hops, kaut kāds. Drake. Jā, kaut kas no Drake, Travis Scott, nu, karoči, tie visi superstari, kas ir jauna skola, saucamā.
tu sādēvi tur tādu enerģiju normāli, jā, tagad un bēm atpakaļ lejā. Jā, kā, jā, jā, jā. Nu, tā kā mierīgāk. Un, jā, turklāt, jā. Kad es no šitā hausiņā aizgāju uz šo tā kā hip-hopu populāro šobrīd, kas ir tad cilvēki vairāk pat sāka grūvot nekā zem hausiņa, tāpēc tā notiek. Tā notiek, jā. Jā, jā, tāpēc jā. Es tās, o, laikam jāpasēž bišķi uz tādu tādu veidu muzonu. Jā, jā. Nu, mēģināju, visāk sākot turēt tā ar jaunajiem kaut kādiem gabaliem veciem. Tur un, jā, tā, klasikas, Tupac, Tupac. Tribe Called Quest. Jā, bet šeit, piemēram, Tupacs ir Edits, oriģināla versija šī tā dziesma man īpaši, bet rekur Edits kaut kādu es atradu, kas man patīk, un es viņu nospēlēju. Ja Rule, jā, Ja Rule. Jā, Amy Winehouse man te bija. Jā, jo tev ir tādi treki, izlase arī, nu, man ir arī, teiksim, Ja Rules, vai ne, vai kaut kas vēl tur sanāja, bet man ir citi treki parasti playlistos, un nu, jā, baigi interesanti. Tev ir laikam tāds, nezinu, B-side šitie games, jā, dimanti no B-sidiem. Jā, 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 viss kas man ir tāds, tāda ziņa, jā, jā, jā. Jo manā gadījumā man ir ar to vienu treku baigi vajag iedot kaut kādu triecienu vai ne, vai kas, un, nu, cipa tāds, jē, lai, bet, nu, lai visi cipa zinā, bet šitas tā interesanti ir, o, pazīstam balsts, tas taču Ja Rule, un cilvēks varbūt nezina to dziesmu, tā, ā, wow, šis ir kaut kas jauns no mana favorite artista, jā, tur Cypress Hill varbūt, Green Thumb, jā, nu to es arī neesmu spēlējis, es esmu spēlējis Insane in a Membrane. Jā, bet negribējies Insane in a Brain kafēnīcā spēlēt. Tas gan, jā. Bet tas... Green Thumbs, viņš ir tāds, tipa, grūvīgs, bet viņš nav, tev negribas piecelties un noraut jumtu, kas saka. Jā, jā, baigi nais, jā, ļoti, ļoti laba, labs ieskats būtībā. Jā, tas nav klubu sets, es vēlreiz atkartoju, tas vienkārši ir kafejnīcas sets. Jā, bet redz, no arī tādiem kačājošiem artistiem var salasīt arī tādu playlistu labu priekš, nu, kafejnīcas, priekš makaroniem. Jā, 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 jā. Priekš, tu taisi, tu drinki. Tausti. Jā. Jā, tu pirmo reizi spēlē, vai tur otro reizi tu tausti, tev vajag biežāk spēlēt kaut kādā vienā vietā, lai tu sataustītu to publiku. Tas arī ir ļoti svarīgi. Ja tu tikko atnāc no viena kluba uz otru un domā, ka tu noraus jumtu, varbūt tas nenotiks. Ja pat vienā kaut kādā kluba tev visi lēkā notiek balīti, tu atnāc uz citu klubu, tev neiet tas muzons, ko tu spēlē iepriekšējā klubā un var aplausties. Vajag sataustīt publiku. Jā, vienmēr vajag, jā, tas gan. Jā. Tā ir, jā, kad tiemžēl nestrādā tās playlistas. Tā, nu. Jā, jā, vai, jā, tur vajag vai arī būt gatavam uz visu. Jā, jā, jā. Savā ziņā labi, ka tā, jo tad tu vari, nu, dinamiski vienmēr pieiet, vai ne, visam no jauna kaut kas veidojās un nu, tieši tā, jā. Ne, nu, tur arī tā parādās tā dažādība šajā DJingā, ka tu vienmēr tā kā no jauna sāc darīt it kā to pašu, bet no jauna un jauniem cilvēkiem un tā. Jā. Nu, mūzikas adikti. Visi DJi mūzikas adikti. Jā, ļoti patīk mūzika. Ļoti patīk meklēt, rakņāties, kaut kur atrast foršus dimantus priekš saviem setiem. Tas ir nebeidzamais stāsts. Jā, jā. Vai tu šēros info, kur tu meklē mūziku vai paturēs noslēpumā? Jā, es varu. Protams, nav problēma. Ok, wow, ok, šis ir pa dārgo. Okay. Tā. Reku, pirmkārt, ir tāda štēle, es nezinu, paga, es izslēdzu Twitchu. Tūlīt. Tā, ko mums te čatā ir sarakstījuši Music Chronos, skatoties kāda kondīcija. Jā, jā, nu arī jāskatās kāda kondīcija, un tad tas sets var mainīties kaut kādā brīdī.
Nu, Jūrmalas kafejnīcā, restorānā man ir pilnīgi cita pieredze bijusi. Es to playlistu rādīju sen atpakaļ. Tur aizgāja baigais 90. Gadu reivs. Un beigās vēl šausa, protams, Love Tonight. Nu, tur tādi visi klišais. Cīnās par skatā par cietām diskiem. Man nav ļoti tāds terabaitīgs disks. Es jā. Pat pastīšos, cik man ir pašam interesanti palika storage noskatīties. Jā, jā. Tā, man ir 500 gigabaiti, no kuriem aizņemti ir 250. Ko? Wow, jā. Ok. Ļoti labi. Ļoti labi. Tā, es ļoti tādā ziņā ekonomisks. vajag. Pusi jātur brīvi, un tad tu arī var izvēlēties reāli no savas playlists kaut ko. Daudz maz varbūt. Es katru gadu taisu tīrīšanu savam Serato playlistam. O, oh, wow. Un ļoti daudz es dzēšu ārā. Bet nu tie visi 250. Jā, bet 250 gigabaiti noteikti nav mūzikas, vai ne? Tur bišķiņi softs un nē, tur gan vēl. Nē, tur gan mūzauts, jā. 200 točni ir mūzauts. 200 točni ir, jā. Ok, ok. Un tīrīšana tu taisi tā kā kaut kādā speciālā brīdī, varbūt tev ir rutīna? Nē, garstavokus. Es, piemēram, paņemu tāpat kaut kādu vienu BPM, yeah. 80, un eju cauri un skatos tā, man šito vajag, nē, kruči. Nice. Vēl viens zelta padoms. Jā, kad jā domāju, vai... kas iederas manā setā. Ja es atrodu dziesmu, kas neiederās, tad es vienkārši viņu dzēšu ārā, un īstenībā nekad man to dziesmu nevajadzēja. Neviens pat neprasīja nekad to dziesmu, kuru es izdzesu, bet pirmsākumos tev bija žēl vienkārši dzēst to dziesmu. Jā, ir tāda jā, bet momenta. Bet tad nevajag žēlot, vajag vienkārši viņu uzreiz miskastē, jā, un paskatīt. Ja tev kāds prasīs un tā dziesmu kļuva pēkšņi kaut kāda super, tur nezinu, hits, vai tur Karls Koks viņu nospēlēja un tev pēkšņi viņu vajag atpakaļ, tad vienmēr var nokačāt. Nu jā, vienmēr var nokačāt, tas gan jā, viss kaut kur turās kaut kādos mākoņos un... Tā ir, jā, bet tas ir ļoti labs padoms, jo tu iedomājies visus tos gigabaitus it kā, bet tad tu sāc kaut vai ar vienu BPM, jā, variantu 80 tikai izeja cauri 80. Tad ok, tas nav uzreiz 10 tūkstoši. Jā, tur tā lieta, jā. Tu izejies cauri kaut kādam simtam tur vai kaut kas tāds. Un... Jo tur jau nedēļas aiziet, ja tu visu uzreiz taisi. Katru dienu tu taisi, tur jau, es pat nezinu, cik tas varētu aizņemt ļoti daudz. Jā. Nu, jā, kur kačāju? Jā, kur tu kačāju? Paldies, kur tad var nokačāt atkal? Jā. Ziniet, kā pagājies varu kaut kā ieslēgt browserī? Ieslēgt? Lai pagāj. Nā, tev tagad šērojās Rato loks. Tad sanāks Rato vairs nevajadzēs, jā? Nu mēs nonācām līdz beigām, ne tev 11. Tur closing. Kāda tev bija pēdējā dziesma reāli? Tur, pēdējā dziesma bija ļoti kaut kādā. Valerija. Vienas saucās. Es tweet. Reku, pēdējā dziesma bija šitā, 89. Jā. Visticamāk, es šeit, kā pēdējo viņa, šito es noslēdzu ar reverbu vienkārši un ieslēdzu šito gabalu. Jā. Kā nākamo. Jā, lai viņš noskan tīri. Lai viņš tīri noskan, jā, un es tajā mirklī jau lācu savu dargo tehniku. Jā. Somu un gatavojas iet. Jā, redz arī tāda jāuztais, tāda pārēja droši vien BPM jānomaina kaut kādā brīdī no 107, jā, un tad tā pēdējā dziesma, lai kaut kā tā jūtam. Jā. Cilvēki arī saprot, kad ir fināls. Tā, karoši, rekur pirmais mans, jūs redzat? Jā, ok. Saucās ztorrents.ru un vienīgo vietu, ko es šeit ņemu, jūs visi redzat, jā? Jā. Šeit ir zborņiki un vienīgo, ko es no šeienes ņemu, tas ir New Music Releases, piemēram. Un es piežu, un tur ir
rekordu 495 dziesmas, kas ir reāli jaunie gabali. To bija hīti, tur ne hīti un tā tālāk. Tas ir vienīgais, ko es no šeit ņēmu, pārējais ir kaut kāds bezsakars. Jā. Un šeit, un īstenībā, wow. Nu, te var pavadīt daudz laika, atrast, nu, piemēram, no 495 dziesmām tu vari dažreiz trīs gabali tev patiks. Nu jā, var gadīties, jā. Es arī dažreiz tos top 40 ņēmu no... Es godīgi sakot pēdējā laikā šito maz izmantoju, tāpēc, ka man negribas pavadīt ļoti daudz laikā un skatīties to, tāpēc es atradu tādu blogu, kas saucas EDM Demons. Un tur ir nice. Rekord, ir tādas mapītes, kas ir EDM singles, piemēram. Jā. Un pēc datumiem rekord, piemēram, šeit ir 23. Tas ir šodien iznācis mapīte, kurā ir, piemēram, kaut kādi gabali jauni. Jā? Jā. Un tad nice. Rekord Daft Punk, kaut kāds tā neversarijas arī ir. Un tu visu to vari šeit bez maksas novilkt. Un rekord 22. Datum, nu tā tālāk viņi pa singliem iznāk. Un visādi House, Drum and Bass albumi visādi, visāk sākot. Tāpēc šito var piefiksēt. Jā, šito atzīmējam. Varbūt kāds var norakstīt šos nosaukumus, ielikt Discordā iekšā kanālā un jā, varbūt pēc tam noskatīties certificēt atkartojumu. EDM un, Demons un tā, un tad tur DJ. Jā, rekur, man patīk hip-hops, es ir vēl viens. Un rekur, Music Chronos jautā, vai tur vajag torrent. Nu jā, nu tur vajag... Nē, jā. Aplikācija. Jā, torrentos vajag, jā. Nu, tā, Windowsam, man liekas, ir kaut kāds U-torrents un man ir, piemēram, Macam ir Transmission. Fox, es izmantoju Macu. Jā. Un ir Fox tāds speciālais torrentu. Es pagaidies čatā ierakstīšu. Ok, davai, jā, čatā tad. Fox saucās. Fox. Ok. Jā, man ir transmissions tāds ar, man liekas, pārslēdzēju kaut kāds. Ok. Jā, dažādi varianti. Un tad tur, jā, bet tur tātad, arī... Kur es paliku? Tātad, tur tu ņem tādus labas kvalitātes arī pārsvarā ir, vai ne? 320 kā saucās tās... Nezinu. Jā, bitreids. Jā, bitreids 320 pārsvarā visiem. Bet, ir, nu, pārsvarā skan viss labi, jā, tur nav kaut kādi salikt iekšā YouTube rīpici, pa nu, pēc skanas. Nē, tas viss oficiāli singli iznāk. Veiforma, zini, kā. Viss ļoti labi, viss officially tās. Jā. Kodi rādio varbūt cilvēki, varbūt izplata vai kas, pat, nu, nevar zināt. Zini, kā, es ļoti cenu sekoju, piemēram, šitam EDM Demons. Viņi jau nomainījuši nosaukumu, un viņam bija mājas lapas, kas saka, down, nu, tipa bloķētas, un viņi tur, karoši, pēc divām dienām pārējiem uz tādu, tur, piemēram, ir ziņa. Un tad viņi pārliec uz kaut kādu citu mājas lapu, un turpina šerot, jo viņus tur tie leibli bloķē, un tā tālāk. Nu jā. Pēc šitais ir īstenībā tāds vērts sekot. Tie ir tiešām svaigākie no EDM gabali. Svaig. Vēl bija tāds saits Dirty Remixes kaut kāds arī tāds Dirty ar 3 R vai T burti. Kaut ko es tur nevajag to izmantot. Jā, tur bija baigi daudz reklāmas visādas, jāiet cauri, baigi čakarīgi gāja, vaļā, tas viss jā, sarežīgi. Tad ir tāds, es, nu, pa hiphopu runājot, hiphop.net, te arī ir pakas ar jauno, piemēram, hiphop mūziku. Tā. Mm-hmm. Tad izlases un reklāma. Jā, okay. Rekur šeit, piemēram, ir ļoti daudz, jā, un var zipišērā, nu, karoči. Jā. Te arī, šeit ir, nu, karoči visādi tur gangsteru. Nu, un arī viss labi skan, jā, plaši. Nu, 320 arī, jā. Mm-hmm. Tātad, vēl pa hiphopu ir tāds respekta.is,
te jau vairāk pa albumiem salikt jauniem. Baigi ilgi nerunāšu šeit vienkārši albumi, es nezinu, jāskatās, ko izmantot, ko nē. Un, jazz, soul, funk. Jā. Nu, karoši, ļoti daudz. Tātad, ko vēl parādīt? Bet tev ir vēl editi visādi, nu, ar a cappella, out, jā, tur un... Jā, tas pārsvarā ir, var dabūt, piemēram, ir tāds MP3 online, šeit, piemēram, ir jau pa maksu, jā, $20 mēnesī. Un tad tu tur iekšā vari dabūt visu ko. Wow. Gan akapelas, gan instrumentāļus, gan akapela in, akapela out. Nu, tur tāpat kā DJ City variants šitais ir piemēram. Tu mēģināji arī citus tādus DJ City varbūt vai ko? Vai? DJ City es nemēģināju, man nepatika uzreiz. Nu, tur pārāk viņi, nezinu, kā tu nosaukt. Kura? Nē, tā kā... Pārāk visādi sliktās žanra kvalitāte, nu, kroši, kas man neīpaši piesaista, kad tāds mūzons. Ok, šitas labs. Nu, tādi maša pirma tā. Šitais, piemēram, man labāk patīk. mp3poolonline.com. Tur ir foršāk arī. Labs. Dažādas lietas notiek. Tātad citus es biju mēģinājis arī, jā. Beat Junkies, piemēram. Ir tāds biedžek, bet tur vairāk tādi old school, bet šitais arī dārgāks. Man liekas, viņš $60 maksā mēnesī. Klau, man ir tā, ka daudzi studenti, viņi, nu, telefonos kačā arī nost. Un pēc tam ieliek flešā caur pāreju. Vai arī... No telefonu kačā, kādā ziņā? Nu... Telefon, teiksim, torrenti ir telefonā, man vienkārši rodās jautājums. Es nezinu. Jā, viņi kaut kur tur atrod un iekačā failu, tad pārkačā, bet, nu, jā. Un nu, vēl jautājums radās. Nevaru komentēt šitā. Ok. Jā, es nezināšu. Jā. Interesanti, jā, būs. Šitas ir jāuztais manuāli apmēram vēl, kā tur apstīties. Jā, rekur, izsaka sakot, tas ir pa kaut kādiem blogiem. Nu, protams, ir vēl elektroniskais, piemēram, blogs Fucks with Hit saucas. Un tur viņi arī ziņas visādas par elektronisko mūziku baigi krūtiem. Un viņam ir vēl SoundCloud. Fucks with Hit, un viņiem ir playlisti, reku, 5 dienas atpakaļ, un katru nedēļu viņi izlaiž playlistus pa kaut kādām 20 plus dziesmām, un tu vari viņus tā kā arī pētīt tur elektroniskā ziņā klausīties, baigi labais, šito vari var piefiksēt, nu un protams pats SoundClouds, SoundCloud tas stream, tā kā, un kur tur viņš rāda home arī kaut kādas variantas. Nē, nu te var piesakot cilvēkiem, kurus tu, kas tev patīk, un pēc tam stream skatīties, ko viņi šero un ko publicē, un tad tu vari viņam sekot un arī dažādas foršas lietas ar tām dziesmām savās setos. Labs. Rekur vēl ir tāds newly posted tracks for you. Tas ir to, ko tu laiko, piemēram, viņi tev zborņi kustaisa, un tad tu nočeko un iespēja, nu, dažreiz kaut kas labs arī skrit no šeienas. Oh, nice. Jā, ļoti labi padomu. Pēdīt. SoundCloud vispār ir ļoti krūta štēle. Vēl ir tāds Bandcamps. Jā. Tas ļoti līdzīgs SoundCloudam, bet arī var, arī streams, piemēram, šeit ir. Arī visiem, kur tu seko, tu vari viņam sekot, tur, piemēram, čik, vai kur viņam tur visādi editi, foršie, izvēlēs pēc, kā patīk pašam. Jā, Bandcamps arī ir mans go-to, un jā, es vienmēr ieju paskatos. Jā. Tātad, kas vēl ir aktuāli man baigi? Grime muzons.
Es skatos grēmu, kas notiek UK, Anglijā. Wow, wow, grēmas. Bet šitais ir vairāk tā kā ziņu portāls, te gan video, gan kaut kādi freestyle un tā tālāk. Es nezinu, vai nu, jums tas interesē vai nē. Nu, es tā vienkārši eju pēc tā, kur es iegriežos bieži. Brīni. Visi šitie labie saiti. Nē, riktīgi, jā, paldies, rekur arī Music Chronos raksta ideāli. Paldies. Tā, vienkārši nav problēma. Rekur šeit, jā. Piemēram, Get On Down, tas ir vinilu veikals, kur var atrast ļoti daudz forša muzona hip-hopa ziņā un pasūtīt sev uz mājām vinilu. Tā kā. GetOnDown.com, jā, jā. Jā, te vairāk hip-hops to nevar, tas nav digitālais veikals, visāk sakot. Un jā, un plus vēl pienākam... kādi tur $20 droši vien shippings, jā, sanāk. Visticamāk, jā. Tur ir, jā, jā. Wow, vai Tribe Quest arī, Dr. Dre kaut kas. Un... Jā, jā, te ļoti daudz viņi... Klasikas. Klasikas, ko viņi pārizdod. Nās. Okay. Jā, jā, šeit forši. Nu, tur, izsaka sākot, jā, tā pati hip-hops un kolekcionēt kādas plats šeit var atrast kopu foršu. Mm-hmm, jā, un tā, nu, mēs pienākam pie veikaliem, jā? Jā, pie tā, kur es tur perku kaut ko, re, kur ir Juno Download, man ik par laikam tur sieva dāvina vārdu dienās, ne vārdu dienās visādas tur šitos tā, kā viņi sauc, tos dāvinu kartes, jā. Jā, un tad es sēžu, meklēju kaut ko sev, re, kur šeit ir wishlists, piemēram, manā gadījumā šeit ir divi gabali, to, ko es atradu, un, piemēram, nevarēju nekur atrast nokačāt, tad es viņus saglabāju šeit, un kaut kādā mirklē es vienkārši noparku viņus. Un kas ir šeit labi? MP3 kvalitātē vienmēr arī šeit? No veikala ņem vai saglabāju? Nē, saglabā no veikala var WAF ņemt, tur izvēlēties rekur šeit. A, bet tu pats tā kā glabā es mēģinu WAF ņemt, jā. Tu mēģini WAF, un tad tu arī spēlē to veivu, jā, tā kā. Jā. Ok. Tātad, un šeit, kas bija forši, jā, iet ņur, nē, čarts. Čartos. Music Chronos rakstā, wife material, katram tādu sievu. Yes. Labi, jā, zelta jā. Vārdi. Sievu, crazy, zelta jā. Komentārs. Ļoti forši. Yeah. Tātad, Juno recommends, piemēram, mēs čartos izvēlamies. Aha. Un viņi katru mēnesi posto pirktākos gabalus, tur piemēram dubstep, house, disco, techno, drum and bass, minimal techno, broken beat, breakbeats, yeah, funky house, UK garage. Un tu izvēlies savu mīļāko žanru, uzspied, piemēram, es funku, un tad viņam tur 50 songi, kas ir jaunums. Mm-hmm. Var teikt, pa mēnesi pirktākie jaunie gabali. Tos izēju ārā dažreiz. Īstenībā tas ļoti aizņem ļoti daudz laika, bet tas ir tā vērts, ka tu atrod kaut kādu dimantu tur, piemēram. Jā. Un tas savā ziņā dot to kaifu arī, ka tu vari, o, tu atradi un tu nospēlēsi to gabalu savā setā kaut kādu vai kaut kas tāds. Bieži vien, protams, arī nenaspēlē nopērts vienkārši gabalu, un viņš tev gadu stautu un neko nedara ar viņu. Tā arī gadās bieži. Tāpēc, jā. Pats noklausies. Pats. Nu jā. Ir arī, ka nenoklausies vienkārši. Pēc gada izdzies ārā. Vienkārši. Jā, tā. Jā. Un beatports, jā. Un, protams, beatports. Beat junkie kaut kāds. Beatports. Jā. Nu, tas jā. Arī baigi forši. Arī tāpat pēc žanriem šeit forši var izvēlēties, kas tas ir. Jā, tur jāizvēlās jā. Selection. Nu, jā. Un jā, tev ir, nu, tev man jāielabojas, kur es sākot, bet arī var izvēlēties, kādu žanru tu tev patīk un vienkārši ziet tā. Nice. Kaut ko domā. Karoči ļoti līdzīgi, ka Juno Download, bet dažreiz viņi cīnās par to, kurš ātrāks izlaidīs kaut kādu relīzi vai kaut kas tāds. Tas pārsvarā baigu neietekmē nevienu DJ, bet šis tas varbūt izlīd. Redz, kur jautājums ieradās vēl, jā, beatports ir baigi labā lieta, jā, nu arī tur
pārsvarā tur ir trendi visi arī no turienes čārtiem laikam veidojās, vismaz tech house'ā tas ir stabili. Jā. Tur brausē uzreiz to top 100 un pēc tā arī tur viss tālāk vai arī otrādi. Nu, tur ļoti laba vieta patiesībā, kur sērčot mūziku un saprast, vai tas ir pasaulē labi vai nu, kā, jā. Jā, tā. Un Beatport vēl... Link ir jautājums par Beatport Link. Jā, man liekas, ir auto pat ir tāds... ir nē, tāda feature, jā. Pārliecināts, bet jā, ir tāda štele. Ko tieši gribi zināt? Vienkārši es neizmantoju tikai tāpēc, ka man visas dziesmas patīk turēt pie sevīm. Mm-hmm. Un lai man nav nekāds tur mākonis vai vēl kaut kas. Un, mm-hmm. un jā, es kaut kā baidos no tā, es nezinu kāpēc. Un man patīk savu dziesmu turēt sev mapītē. Es jau nu kas viņu varu izvilkt un editot tur Ableton'ā iemest vai vēl kaut ko. Un es zinu, ka man viņi ir, un man viņi nekur nepazudīs, un nekas nenotiks, kad es spēlēju, ja gadījumā nebūs internets vai kaut kas tāds. Mm-hmm. Jā, tur jau tā lieta, jā, jo tas ir ļoti svarīgi, lai tev ir labs rūteris, labs nets, stabils Beatport Link gadījumā. Kaut ko tur var offline varbūt dabūt, bet nu tev tad ir iepriekš īpaši jāatlasa tie gabali, ka viņi tiešām saglabājās. Bet jā. Tur arī kaut kādi $50, man liekas, mēnesī bija tā cena, un tad tu vari būtībā jebkurus strekus no tātad Beatport Link atskaņot stream veidā, streamošanas, jā. Es esmu mēģinājis Tidal caur Serato, Spotify caur DJ algoritm, jā, man bija tāds variants. Un, godīgi sakot, katru reizi, kad es esmu reāli kaut kādā pasākumā to darījis, man ir nec nokāries kaut kādā brīdī. Viens bija Jūrmalas pludmalē, viens bija maratons, riteņbraucēji arī Jūrmalā, nu it kā normāla vieta tur. Bet nu jā, un tad bija Rīgā arī pasākums, un tur arī tur spēlēju, hausiņa no Tidala un baigi forši it kā, bet tad vienā brīdī ir tāds, šitā dziesma ielādējās līdz vidum un okay, jāņem kaut kas no savējās mapes beigās un tā varētu būt kaut kāda, nu jā, nu jāņem vienkārši ir, kas tev ir stokā MP3 vai ne, jo viņš rāda, kā veibārs lādējas iekšā vai ne, tad tu skaidri redzi, viņš varbūt neienes līdz galam to veibāru, tad tu saproti, kaut gan tev pēdējās sekundes vai kas tur, nu kaut kas ir jāpagrābi un jāieliek, vai arī vienmēr ir autolūps, jā. Autolūps jau var paspēt uzlikt, tas tev iedos vēl kādas 30 sekundes, vai ne? Nu jā, jā. Un tas ir, jā, es esmu šito izmantojis galvenokārt vietās, kuras tāda tā kā fona mūzika vairāk spēlēja atmosfēru radu, bet neesmu ballītē mēģinājis, godīgi sakot, jo... Nu, tur vienmēr ir jāuzgaida līdz ielādējas gabals. Man patīk, ka viņš ir uzreiz. Tu uzspied, tu viņu var klausīties, tur atrast cue punktu, kur tev vajag. Tur, tad tas ir tas, par ko es runāju. Jā. Tev ir tavs playlists, kuru tu tur tev visi cue pointi salikti un tā tālāk. Nu, tobrīd, nu, tavs visi lūpi tur salikti visām dziesmām, kur tev vajag tur... Tu maksimāli zini savu playlistu un tev vienkārši nekāds čakars nav ar to. Jā, tāds... Kad tu mēģini tur streamāt, visticamāk tur arī viss tas ir, visi lūpi un visi cue pointi saglabājas, bet tas kaut kā es vēl neuztisos vēl. Jā, nu tā tehnoloģija vēl tomēr attīstās, tas sim punkti. Jo es uz, arī uz jaunās kontrolas ar Engine DJ, kas ir, tur arī ir iespēja pieslēgties pie Tidala, un tur tiešām saglabā tos punktus, un tā, bet, nu,
Nezinu, nav pārliecinoši, bet varbūt jaunie DJ, kas tagad izmācīsies, viņi vairāk uz strīmošanu aizies, kas zina, vēl jau ir SoundCloud. Nē, jā, lai tik ņemās, tas ir viss krūta. Jā, mājās treniņiem īzī arī. Uz rato un uz tādām lietām neviens negribēja pārlikt, ir pat vēl tādi cilvēki, kuri to nevar sevi pārkārt pāri un spēlē, piemēram, tikai ar vīnīlu platēm vai kaut kas tāds. Jā. Tāpēc tas ir katram izvēle, kāda grib. Jā, būs strīmošana vai kaut kas tāds. Lūdzu, jā, nav problēma. Es tikai būšu priecīgs, ja tas būs kvalitatīvi, nu, pats sets. Jā. A kā viņš tur būs nospēlēts ar ko un no kurienes būs mūzika ņemta vispār? Galvenais, lai ir plus minus kvalitatīva skaņa un labs miks, un es jau esmu fans. Jā. Tā, ka tā, jā. Music Chronos raksta, ka jāblieža augšā kaut kas. Jāblieža. Ko šito te? Dzīvokli jāblieža augšā. Jā. Dzīvokli, jā. Vai ko? Bērnus jāblieža augšā. Vai arī streaming skola, tā kā, es nezinu, tas Tidal streaming pasākums, jā, tā kā, jā. Vai arī streams. DJ Plastic streams. Streams, jā. Kurā tu spēlē mūziku, streamojot mūziku. Nu, no, jā. No laikam Tidal. Tas jūti vispār. Max level, visu kopā, karoši ar dzīvoklī, ar bērniem vēl un visiem. Jā, karoši, un man bija tāda doma taisīt savu kaut kādu, piemēram, rekordu pūlu, bet nezināju, kā uz to iet, un nebija nekāda doma biedra tāda. Jo, muzons jau vienkārši nāk katru nedēļu, katru mēnesi tev ir pilns ar muzonu jaunu, un tu bieži vien nezini, ko ar viņu darīt. Nu, tīpā, it kā tas muzons ir labs, bet priekš saviem sētiem viņa nedara, var kaut kām tā kā nostumt tas dziesmas. Un tāda vieta, piemēram, būtu labi, ja viņu ietu tajā kaut kādā rekordpūlā klausītos un kačātu sev, man liekas, tas dotu iespēju gan jauniem, gan profesionāliem DJ-iem attīstīties muzikālā ziņā. Nu, un dabūt visādas tur versijas, neversijas, jaunu muzonu, kaut kā tā. Nu, lai nemeklēt pašiem, tev ir jau vieta, kur visu atrasts. Priekš kam tev meklēt kaut ko tur citu? Nu, jā. Tagad ir stafs cilvēki, ja, kas to tad veido, kaut ko palasa pamazām, bet un arī algoritmi tajos taidalos. Tieši tā, jā, un interesantāk tomēr, nu, manā gadījumā man patīk tas random tāds, hypeditā vai ne, tas hot or not vai ne, kur tu arī tā kā uzspied, tad ielādē vēl vienu random dziesmu, tad otru random dziesmu, un nu, tā, tad tur kaut ko var atrast tādu labu pārsteigumu. Tā, kad jāredz, kur saka, ka mēs varētu uztaisīt tiešām ja, studijas pasākumu, kur visi var atskaņot Davai, kaut ko. Es ar prieku. Pafilmēt, jā, es arī, jā, sadomāsim, kur un kā noteikti, pēc kāda laiciņā. Un tagad un pašaus vaļā visus klubus varbūt varēs ierasties kaut kur ar Moš. Kamerām. Moš, jā. Tas būtu labs, riktīgi. Un jā, nu pastāsti varbūt, kur tev atrast visā plašajā soc tīklā, kur tad tevi varbūt atrast, uzrunāt, varbūt uzdot kādu jautājumu. Brīn, Facebookā PMCDM un principā arī, ja rakstat meklēšanā kaut kādā Instagramā, tad turpat arī var noķert mani. Jā. Kur rakstiet, es atbildu visiem. Nois. Tas viss kārtībā. Tātad Instagrams, Facebooks ir variants PM to the AM. Un jā, SoundCloud PM to the AM arī, jā. Jā. No tur kaut kādi miksi un jā, mums ir ar DJ Monstu jauns projekts saucās Skrāpniši.
Jā, skrāpnešus var Spotify visur, kur atrast, jā, tāpēc varbūt paklausties. Jā, tas ir mega labs projekts, interesants. Šodien arī jau klausījos, brīnījos. Nice. Jā, tur viss ar skrečiem pārsvarā notiek, tāpēc jā, var to visu DJ kultūru smago. Iznesa tārā to smago DJ kultūru šitien. Bet, jā, nu... Nē, atgādinām vienkārši, kā tas viss notika ar plašu atskaņotājiem. Vai, tas labi. Nav tikai instruments, lai spēlētu, bet arī kā muzikas instruments. Nois. Jā, un Instagramā bija arī jums reels nesen jauns abiem. Abi kopā, vai, nu, vidziks video. Jā, mums tur bija vidziks, starp citu, jā, februārī iznāca, jā, meitam es tikai deju saucās. Tas ir no satelaits dziesmas pievienojas saucās. Mēs paņēmām, jā, to galveno samplu. Uztaisījām bītu un uzmācām rutīnu nelielu, jā. Nois. A bīti jūs, nu, paši, protams, taisījāt? Jā. Protams, nu, mēs negribam ņemt kaut kādus citus bītus, jo es ļoti daudz reizes esmu, kā saka, apdedzinājies ar to, ka es lieku kaut kādu rutīnu vai miksu iekšā Instagramā vai Facebookā un man viņu bloķē. Mhm. Tā ir, jā. Mēs ot, tieši skrāpneši, kad nāks kaut kādi video vai mūzika, tas būs tīri plus minus productions mūsējais. Mm-hmm. Ableton Live? Jā. Jā. Kur gan citur, jā? Nu. Jā. Nē, zini kā, es starp citu, es uzmetumu staisu Serato studijā. Mm-hmm. Tad es visu to pasākumu sūtu Mončam, un viņš tad... pielabo pietaisa un karoši uztaisa no tā končiņu. Jā. Nu jā, pareiz, Serato studio arī tāda iespēja ir, viņu gan jau trailā arī var pamēģināt, tur diezgan ātri var tā kā to skeču uztaisīt tādu. Jā. Turklāt tu var visādus tur pluginus izmantot, kā karoši maksimāli Abletonā, bet maksimāli prasts, tāds ļoti ērts. Samplošana ļoti ērta, tur ir tu arī visu, ko nosamplot, pamēģināt, un ļoti visu ātri nevajag tur serčot, kā Abletonā tur samplot kaut ko vai kaut kas tāds. Jā, jo es sevišķi, tu jau gadiem darbojies ar Serato DJ, tev ir tas pats interfejs. Nu, viņš ir ļoti līdzīgs, DJ programmas interfejsam, tas production, un nu jā, tur atliek tikai ievilkt iekšā, tur arī key rāda uzreiz, tur to, vai ne, keyu, un, nu, nošaslēgu, starp citu, BPM-as visāds. Ar keyu, ar to harmoniju, tur ļoti forši, ka tu vari pievienot, piemēram, samplu, viņš atrod key, un tad viņš pēc tam, pēc key, tev basu piemeklē, tur tu pats, nu, tā kā tev nevajag domāt par to, vai tas būs harmoniski vai neharmoniski, viss tur ļoti forši ir tādā ziņā. Bet tas ir cits tāsts, jau. Baigi, nē, nice. Nu, varbūt jāiedod vēl kāds lielais, tiešām, jā, tas ir citam, nezinu, talkshowam, jā, materiāls, jā, par to visu, bet varbūt jāiedod vēl viens lielais padoms, jā, DJ-iem varbūt kaut kāds random padoms ir, kāpēc DJ-ot, ko? Jā, da, es kā vienkārši, DJ-ot? Es pastāstīšu, kā bija man, kāpēc es kļuvu pa DJ-u. Es visu dzīvi savējo gandrīz, vai, nu, kad es sīkais biju vai kas, es visu laiku ar plēirītu, un man somā bija vienmēr mapīta mazā ar diskiem. Mm. Man bija CD plēirs, un, cipa, es... visu laiku ar muzonu, ar austiņām staigāju, nu vienkārši savādāk nekas nevarēja notikt. Jā. Tev vienā brīdī bija jākļūst pa DJ, un viss tas, man liekas, jautājumi tur nevajadzētu būt. Nu, ja nekļūtu, tad vienkārši būtu melomans, kaut kāds krātu platas vienkārši, bet vienā brīdī, kurā gadījumā sāktu laikam spēlēt vai kaut kas tāds.
Nu, un tas sakrita, ka vienkārši jā, jāmīl mūzika, jāklausās daudz, jābūt tādam muzikālajām, kā to teikt, narkomānam varbūt, vai kas. Nu jā, nu tu uzsēdies uz muzonu un tev prieks no muzonu, tev ir, nu karoši, tu ķer sajūtas no muzonu. Tev forši, kad tu vēl vari iekačāt publiku kaut kādu, tas ir, tas ir kaifs. Un gribas vienmēr piedzīvot tā kaifu. Jā, jā, viennozīmīgi, bet kad tu... Audiofils, jā. Yes, yes, ļoti, jā, ļoti labi teikts vispār, jā, wow. Jā, nu, sanāk, pagaid, bet tu staigāji ar to disku mapi, varbūt tu arī kādam gan jau rādīji arī tos, kas tev ir diskos, vai ne? Un... Na, protams, šo visu smējās, ka tu tā... Tipā, sēžam mašīnā, piemēram, tur kaut ko, tur. Ā, ko paklausīt, da, paprasi viņam, viņam tur ir, tu izvēl savu mapi, ja bija, tipā, uzdomu kaut kā. Jā, tik nice. Tev bija pašrakstītie diski? Jā, protams, protams. Jā, jā. Mega. Tur, zini, kā kaņepu lapa, tipā, tur, jā. Uz diski. Nu, varēja nopirkt matricas, tipā, Origo kaut kur, man liekas, visāds, tur bija dažādas versijas. Labi. Jā, jā, nu tagad šajos laikos jau tad visdrīzākais tas būtu kāda Spotify playlistes, varbūt šērošana kaut kur un klausīšanās. Jā, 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 bet nē, nu tu veido īstenībā Spotify forši tādā ziņā, jā. Ka tu, piemēram, iemet savā playlistā kaut kādi divus gabalus, kas tev ļoti patīk, un tad tev viņi piedāvā. Kāds, apmēram, muzons tev varētu patikt. Ļoti daudz bullshita, protams, nu tad, kad tu esi jau pieredzējuši dīžējus vai pieredzējis klausītājs, tāpēc, ka pēc algoritma tur ļoti bieži figņi kaut kādi trāpās, bet dažreiz tur var foršu zelta gabulis atrast, jā. Mm-hmm. Jā, jā. Jā, es no sākuma es šo tā bremzēju ar to premium akantu, tagad es vispār nenožaloju, jā. Jā, tas ir tā vērts viennozīmīgi, jo tur arī tiešām ir tas algoritms, kas kaut ko tev jā, jā. Parādīs jaunu un jā, jā, jā. Noteikti kaut kādā brīdī veidojot playlists. Plastic! Tur ir interesanti, tur var arī, es domāju, Karl Cox playlists saģenerēt ātri vien, vai ne? Nu, jā, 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 jau gan jau viņam ir savi ko playlisti atrast, kaut kādi. Jā, jā, un kaut ko atrast tādu... Plus mīnus, es nezinu, ar kādiem 10 000 klausījumiem svaigu un mēģināt to tad varbūt izcelt, parādīt. Tā kad jā, redzi, DJs arī ir ļoti nozīmīgs cilvēks jaunas mūzikas parādīšanā vai arī labas jā, mūzikas jā, jā, padošanā jā, jā. Tālāk. Vienozīmīgi. Izfiltrēt to labāko no visa no 1000 dziesmām, jā, tur atrast tās 20, kas patiks vēl arī tiem pārējiem cilvēkiem mašīnā, kuri sēž, jā, teiksim, jā, vai nu, jebkur, jā, nu, vai ballītē nu, beigās realitātē. Beigās. Nezinu, cik svarīgi ir kaut kam kaut ko rādīt, varbūt, jā, bet visticamāk, jā. Vislabāk ir dalīties ar domu biedriem, un tad tas būs kvalitatīvāk, man liekas, jo visiem dažādas tās vajadzības un mūzikas gaumas, ka nezinu, es ievai rādu gabalu, kas man liekas baigi krūtais, viņi tur ieslēdz savu kaut kādu un klausies, tāpēc jā, jā, tā ir, jā, jā. Jāizvēlās to, kas patīk un bieži vien var arī nerādīt tiem cilvēkiem, kas istabā. Jā, jā. Nu, jāskatās, jā. Tā kā milzīgi ļoti zelta līmeņa padomi, es nezinu, baigi labi parunājām, es domāju, noderēs arī kādiem. Es ļoti ceru, jā. Mm. Jā. No, es domāju, kādi vēl paskatīsies atkārtojumu un kaut ko noteikti noķers. Nu, ne visu, bet tie, kas atkārtojumu skatīsies, ja ir jautājumi, droši rakstat. Mhm. Rakstiet. Plastiskajam. Jā, es padošu tālāk arī tad uz jā, piemu. Jā, droši. un tā, riktīgi paldies, ka tu atradi šim laiku un mega liels paldies un redz, kur tev noņem arī cepuri.
es arī noņemtu, bet man austiņas pagaidām traucē. Bet, bet jā, jā, noteikti. Un, un doma biedri mums bija paši labākie šodien arī Dame Crazy un Music Chronos, kas ir pilnā garumā uzņēmuši visu, visu info un visu stāstu. Tagad uzreiz un kāds arī varbūt vēlāk. Tā kad jā, mega liels paldies, šis ir tāds otrais raidījums. Nu, sekos arī turpinājums, es domāju. Mums bija pirmais viesis DJ Kress, kas sarunas gaitā arī ieminējās par PM Today'iem. Es ne par ko neieminējos. Nē, es ieminējos par Kressu. Tad jā. Sanāk, tev viņu jāuzasina atkal. Tev viņš atkal jāic. Jā, jā. Jā, jā. Jo tas bija, tu biji pirmais, ko viņš pieminēja sarunā no citiem DJ'iem. Jā, jā. Ok, ok, tad vai viņš būs nākamais. Vai tev pašam sevi ir jāintervē nākamreiz? Nu, jā. Kas tev pa playlistu, piemēram, tu tu? Jā, jā, kāds playlists jā, pats sev uzdod. Nu, nē, vēl forši varbūt kaut kādu izraut ārā tur ļoti veco DJ, piemēram, nezinu, tur Aiva varbūt, vai tur Gustavito varbūt, nezinu. Yeah. Varbūt vēl tādus AG, piemēram, es nezinu, vai viņi piekritīs, vai tur Monster, vai kaut kas tādus, nezinu, jā. Jā, viņi jā. Varētu pastāstīt vēl, kas bija vēl, nu, tālāk, tur tajās skolas laikos, jā, jā. Kad, kad tu vēl pat nedomāji, ka tu būsi dīžies kaut kāds vai kaut kas tāds. Tas gan, jā. Tas, tā, tas varētu būt interesanti, jā. Un tur ir iztais vinils un lentes kaut kādas un tā tālāk. Raitis, jā, jā. Raitis, jā. Viņi pastāstītu, kā viņi sāka spēlēt uz lentēm, tur piemēram, vai kaut kas tāds. Amazing, jā, jo kuri, nu, tie gluži nebija viņi, bet kaut kas taču izveda Latviju ārā reāli uz to. Dižais teips bija DMC, viņš piedalījās. Pirmais, jā, ar teipiem, visi pārējie uz viniliem spēlēja. Jā. Domāju, ko? Kas Mistrs tas ir vispār? Jā, latvietis, latvietis vienkārši. Pasaules DJ čempionātā, jā. Kad, kad visi rietumu DJ vai ne brīvi tur pērk plātas. Viņu sauc Modris Skaistkalns. Jā, jā, jā. Pagad. Jā, čik. Es šeit ielikšu linku, varu uzspēc paskatīties pēc tam. O, jā, šitas ir epik. Uh-huh. Un, un, jā, tā kā ir bijuši vārdu. Viņu varētu atrast, es nezinu, vai viņš vispār ir dzīves vēl vai nē, bet... Varētu būt. Modrs Skaistkalns. Ko, kas viņam būtu sakāms reāli par visu šito, kas tagad notiek, jā? Jā, ot viņu varētu reāli izraut. Ja tu atrodi viņu kaut kur, lūdzu paņem, mums ir vajadzīgs DJs Modris Skaistkalns, lai viņš mums visiem pastāsta, kā tas bija un sajūtas un tā tālāk. Jā, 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 vajadzētu, vajadzētu. Nu, mēģināšu, ok. Mēģināšu, darīšu, ko varēšu, un, un, un veidojam tālāk šo un dalamies zināšanās, zin kā, jo, nu, nu, zināšanas tomēr, labas zināšanas ir tas īstais power. Bet ne tikai cilvēku apšiņē, kā tas, no, kā tā. Jā, saziņa, komunikācija. Jā, cilvēku komunikācija, mēs visi esam forši. Kuri grib parunāties un padalīties un arī kaut ko sadzirdēt foršu, tāpēc jā, paldies arī jums, kas jautāja kaut ko un tev plastiks, kā uzaicināja, gan jau vēl tiekamies kaut kur un turam to klubu, kas saka. Jā, es uz tikšanos noteikti. Paldies tev un ar labu naktī, visiem. Jo, čau, un... priekšu te būt. Pēdējo dziesmu mēs klausīsimies no SoundClouda, no skrepnešiem visdrīzākais jauno gabalu. Es vēl uzlikšu fonā, kamēr streams izlagojās pavisam. Tā, aha. Kad stay tuned veči un sakam piemam čau un... un jā, rakstiet viņam savus tīklos. Čau, vecīt. Prieks, paldies. Priekā veči, prieks. Man tikai
prieks parunāties ar saviem, ar mūsu, jā, ar mūsu, nu, cīņu biedriem, domu biedriem un padalīties riktīgi visā. Un jā, riktīgi nais, ka pieslēdzāties DM Crazy Number One Patreons, jā, Music Chronos, arī Number One, jā, visi labākie bija šodien šeit. Un jā, lai rītdien super labi izdodās, lai viss forši, ja kaut kas nav līdz galam, jā, nenotiek, nākam Discordā stāstam. Un lai skan, Dejgrīd ir laba, skrapneši, skrapnešos ir piemtu dējiem un DJ Monsta, lai dienu un nakts rītā ir super vislabākā.